Jau vairāk kā 30 gadus Vanda Rimša vada Ilūkstas bērnu un jauniešu centru un dara to ar prieku un gandrību. Šajos gados centrā izveidota vide, kas veicina Ilūkstas jaunās paudzes saskaršanās spējas. Tas rada gandarījumu, ka bērniem un jauniešiem patīk un ka viņi pieņem to visu, kas šeit notiek un nāk. Tā kā arī man ir prieks un ar jaunatni man ļoti patīk, ka es arī jūtos jaunāka, jūtos nozīmīgāka, ka vajadzīgs šāds centriņš mūsu no bērniem un jauniešiem. Man patīk, ka apkārt ir troksnis, skaļums, pasākumi. Man patīk, ka bērni kaut ko dara. Man patīk, ka viņi te nāk. Un klusumu jau var atrast, var strādājot muzejā vai kaut kur, var padomāt un atrast kādu klusuma brīdi. Piesaistot Eiropas Savienības fondu līdzekļus, izdevies radīt mājīgus apstākļus bērniem un jauniešiem, kur pēc skolas pavadīt laiku dažādos interešu pulciņos vai arī gaidot autobusu uz mājām izpildīt mājas darbus. Es eju atpūsties no vecākiem un eju uz kokapstrādi, tāpēc, ka es varu daudz ko uztaisīt no koka. Pie kā tu šobrīd strādā kokapstrādāji? Es strādāju, es tur taisu no koka daudz ko izgriežu un tā vēl taisu daudz ko. Es vēl eju kaut ko pasēdēt, kad nav neviena mājās, man nav ko darīt, es aizēju šajien arī pasēdēt mājas darus, arī citreiz varu papildīt. Griežu no koka visādus koka atēlus. Kāds ir bijis tavs mīļākais darīt? Ērglis. Ērglis? Vai grūti strādāt ar koku? Vandai izdevies apvienot darbu ar mīļoto hobiju vēsturi. Šajos darba gados izveidots pat vienīgais Ilūkstas muzejs. Radās doma, ka tādu pulciņu atklātu, kur novadpētniecības nebija jau tā, ka es tūlīt tās muzeja izveidošu. Ja? Bet, un sakām vakt un kļuva ar vienu interesantāk. Mēs ar bērniem gājām ekspedīcijās. Mājās kaut ko mēs redzējām, mums kaut ko dāvināja, palika ar vienu interesantāk, mēs nesām un beigās. Mums vajadz atvēlēt telpas, tagad jau ir gandrīz puse otrā stāva muzejā un tā jau ir pamaz. Muzeja aplūkojuma eksponāti ir dāvinājums. Šīs mantas bijušas Ilūkstas novadnieku īpašumā un ir daudz unikālu priekšmetu. Līdz ar to muzejs nav tikai mantu krātuve, bet katram eksponātam ir īpašs stāsts. Jāuzgriež tā, lai pietiktu spēka griezt plati, un tad mēs uzliekam. Un tagad būs par ātri, es tā jūtu. Un tur jums pēdējāk skaņa. Mums viņš arī tā atnāca ļoti interesanti, uzdāvināja cilvēks, ja, to gramofonu. Un nebija taures, un mēs ilgi meklējām šo taurīti. Un viss tas skaņ un ļoti patīk, kad atnāk ekskursanti un bērni. Mēs varam ieslēgt, parādīt, un viņi priecājas, ka kā tā, bez elektrības kaut kas arī skan. Tas ir kāds viens no eksponātiem. Tā ir lampa, kas deva mājā siltumu. Tāpatās viņa šeit uzskārsa šis te generators, un tur bija divi vadiņi, varēja pieslēgt pie rādio, un skanēja vēl rādio mājā. Jā, tāda maza elektrostacija mājās, jā, tāds, es teikšu, unikāls eksponāts, ko es pati agrāk nebija redzējusi. Bez pagātnes nav nākotnes, un Vandu var uzskatīt par saikni starp Ilūkstas novada vēsturi un bērniem jauniešiem. Šobrīd centrā vietu ir atradis arī ģimenes centrs un bērnu mākslas skola.